Uz tikšanos ārlietu ministrijā nozares ministre šorīt aicināja visu ministriju pārstāvjus un darba kārtībā jautājumi, kas saistīti ar ilglaicīgu atbalstu Ukrainai visās jomās. Šogad trīs jūru iniciatīvas samitā Viļņā Latvijas un Ukrainas valsts prezidenti parakstīja vienošanos par stingru Latvijas atbalstu Ukrainai. Latvija viena no pirmajām noslēdza šo divpusējo vienošanos ar Ukrainu par atbalstu un arī apņēmās 0,25% no iekšzemes koprodukta tieši militārām vajadzībām veltīt. Tā kā izrunājam arī to praktisko, kas tajā notiek, tās ir gan militārās piegādes, gan droni, gan cita veida atbalsts, kas tiek sniegts. Piemēram, karavīru apmācības un cita nemilitāra palīdzība digitālajā, enerģētikas un kiberdrošības jomā. Krievija mērtiecīgi iznīcina Ukrainas enerģētikas sektoru. Piemēram, pagājušajā vasarā uzspridzinot Kahovkas dambi un bojājot arī citu svarīgu infrastruktūru. Latvijas speciālisti palīdz sagrautos objektus atjaunojot un Ukrainā nogādājot ģeneratorus, akumulatorus un transformatorus. Izaicinājumi esot gan ziemā, gan vasarā. Vasaras izaicinājums saistīt ar karsto laiku un mazākām iespējām dzesēt. Savukārt ziemā protams, patēriņš ir lielāks. Protams, ka vasarā būs lielākas iespējas atjaunot, bet protams, tas ir tiešām ļoti, ļoti smags darbs. Un varu tikai izteikt līdzjūtību un apbrīnu mūsu kolēģiem, kas strādā enerģētikas nozarē, jo viņi tiešām darbojas ļoti bīstamos apstākļos, lai nodrošinātu cilvēkiem šo te elektroenerģiju, bez kuras mums tiešām ir ļoti izaicinoši jebkuram. Turpinot atbalstīt Ukrainu, šīs vasaras labā ziņa ir tāda, ka NATO un Ukrainas attiecības ir ciešākas nekā jebkad agrāk un Ukrainas ceļš uz dalību NATO ir neatgriezenisks. Tas izskanējis pēc NATO samita Vašingtonā un Ukrainai solīta militārā palīdzība 40 miljardu apmērā. Kā es teicu, emocionāli politiski bija vērtīgi tas, ka vienošanās bija, ka tā sajūta par neatgriezenisku dalību ir formulēta, un tad jautājums ir par to, kā uzvarēt to karu un kādā veidā nodrošināt labāku situāciju, labāku pozīciju Ukrainai pie sarunu galda, tad, kad tā saruna sāksies. Eiropa tāpat esot iezīmējusi finansējumu nopostīto Ukrainas teritoriju atjaunošanai. Vita Anstrete, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.